Nu kā viņam maz, kādi mazi arbūziņi. Ko paņemsim? Paņemsim. Esi kilogramā ir 49. Ā, kilogramā? Nu, johodi. Nu, šitas ir pa lielu. Jā, tā kā, reka melonītis, cik pats ir melonis. Jā. 25 kilogramā sēdus. Jā. Vai, ar šarpi īstenībā. Mums lētāk. Viņas turistiem spēlējās ar ķēmiķa. Persiki vienīgi 2 kilo kastri izēdējumi. Jā. A, ne, arī kilogramā? Jā, kilogramā. Nu, tādi pīrāgi. Mēs dirbam tos melonus gaišos. Nekas mēs vēl atradīsim. Jā. Rokas bija fantastiskas, bet pusdienas arī ēdi. Jā, ir kādi kaktusiņi. Sīkais adata norāva. O, puķis es atradu. Mums tā kā meitenē dzimšanas diena drīz. Jā, meitene, tev rītdien, kad tev dzimšanas diena? Vēl trešdien. Šodien svētdien veikals strādā. Kaips. Jā. Kā stāpa maizi. Tā kā sūklis. Tomāti. Izkaltuši. Viņiem nu karstam. Viņi, lai neteikt, tipa baigi kruta, tas viņi izkaltē maizi un saka, pastītiet baigi poši. I tas ir delikatēs. Jo, rekur, svetu. Zeminītis ir sasaldēts. Paņemsim vienu gabalu izvēlēties.